Ziedu izstāžu pieredze Liepājas latviešu biedrības namam ir liela. Jau vairāk nekā 10 gadus veidotas daudz un dažādas šāda veida izstādes. Jau 3. Gadu Liepājas sapulcina rožu kolekcionārus un audzētājs no Ventspils, Liepājas, Tukuma, Talsiem, Rīgas, Nīcas un kopīgi veido Kurzemes reģionālo rožu izstādi, kurā redzams vismaz 300 dažādas rožu šķirnes. Tas, kas šodien ir izstādē redzams, tie nav ievesti stādi, tie nav ne Nīderlandi, ne Spānija, tie ir mūsu pašu audzēti, un mēs esam par to, ka lai Latvijas audzētie stādi ir tuvāk katrā dārzā. Rožu ziedu ekspozīciju šogad papildina mākslinieki ar izstādi plenēras rožu laukumā un dizaineri ar tērpu un aksesuāru izstādi noslēpumainās sievišķības šarms. Rožu motīvs ietvers košo ziedu kroņos, mākslas un dizaina elementos mājas interjeram, rokas somās, kleitās un citos elementos. Katrīnas modznama vadītāja uzsver, ka rožas ir sievišķības simbols un tas iedvesmojas radīt jaunu kolekciju. Uz šo brīdi, kamēr viss tas tapu gatavs, līdz pat pēdējiem brīdim, līdz šīm rītam, arī tika veikti pēdējie sagatavošanās darbiņi, bet tika ieguldīts ļoti daudz laika, mīlestības, jo tas ir sirds darbs. Rožu audzēšana nav vienkārša, bet to var darīt jebkurš. Ilma nereti lekcijā par šo ziedu audzēšanu dalījās savā ilgadējā dārzkopības pieredzē un apgāza vienu no populārākajiem mītiem, ka rozes ir kaprīzes un grūti audzējamas. Ja mēs varam laboties ar Latvijā teju vai 4,5 tūkstoši šķirnēm, kuras mēs ļoti krāšņi varam audzēt un baudīt gan paši, gan ļaut baudīt citiem, kas šo stādījumus redz, es domāju, ka mēs noteikti uz tiem 45–50 tūkstošiem, kas ir pasaulē audzējamās rozes, varam būt ar šiem 10% ļoti lepni. Bezmaksas izstāde ir atvērta līdz 12. Jūlijam un, kā prognozē tās rīkotāji, pulcēs plašu apmeklētāju skaitu. Daiga Demetere, Aigars Brečs, TV Kurzeme.